Sveiciens visiem hokeja draugiem! Šoreiz parunāsim par aizdīto nakti Nacionālajā hokeja līgā, kur notika ne tikai maiņas, bet bija arī latvieši ar saviem stāstiem, kuri lika par sevi runāt. Bet, protams, iesākumā ar visiem maiņu darījumiem un ar pozīcijām, jeb nu, noslēdzies ir spēlētāji tirgus, vārti šim tirgumi ciet, un neviens nevar nekur tikt aizmainīts. Tātad 32 kopumā bija maiņas darījumi, kas ir lielākais vispār vēsturēksi, noslēdzošajā dienā, un diezgan daudz tiešām tādi gan vērienīgā, gan mazāk vērienīgi, tāpat bija kaut kādi treidi, kuri tika gaidīti, bet nenotika, bet lielākoties komandas, kuras nu, plāno cīnīties par Stanley Cup, pastiprinājās, un viena no tām ir noteikti Pittsburgh Penguins, kuri uzreiz pastiprinājās ar trim hokejistiem. Tātad Patriks Marlo, Sanhosē Sharks leģenda, spēlēs arī Maple Leafs komandā, un viņš tika aizmainīts uz Pittsburgh Penguins komandu pret trešās drafta izvēli. Ja Pittsburgh iegūs Stanley Cup, tad tā pārvērtīsies par otrā drafta izvēli. Tāpat uz Pittsburgh devās Buffalo Sabres hokejists Connor Sheerys, kurš izcīnīs Stanley Cup Pittsburgh Penguins sastāvā, kā arī Evans Rodriguez, kurš nav izcīnījis Stanley Cup un vispār cīnās par vietu sastāvā Nacionālajā hokeja līgā, vismaz Buffalo Sabres viņam jā, bija labs sniegums, bet pēdējās spēlēs varbūt nebija tas labākais, tā kā Pittsburgh ir ļoti nopietni pastiprinājusies un pierāda to, ka viņi ir gatavi cīnīties par Stanley Cup. Tāpat arī Jason Zakers pievienojās pirms neilga laika no Minnesota Wild. Nu, šī varētu teikt ir viena no tām komandām, kas ir pastiprinājusies vislabāk, jeb nu, uzvarētāja komanda, tā varētu teikt. Chris Kreiders no New York Rangers'iem visos topos treidos bija vienā no pirmajām vietām, un viņš beigās pagarināja līgumu New York Rangers'iem 7 gadi, 6,5 miljoni. Paliks Broadway'ā, turpinās rādīt savu spēli uz lielās skatuves. Tāds diezgan žosks spēlētājs, viņam patīk spēka spēle, viņam patīk gūt vārdus, un New York'ai noteikti tas ir labs nu, elements, ar ko turpināt pārbūves procesu. Ilja Kovačuks nu ir kļūst par Aleksandro Večkina komandas biedru. 1-1 TV jau podcastā ar Valdu Valteru mēs runājām. Jā, Kovačuks pievienojies komandai. Būs trešajā maiņā un iespējams arī vairākam otrajā brigādē. Vašington arī meklē papildinājumus, lai iegūst Stanley Cup, arī Brendans Dillans no Sanhosē pievienojies. Tas gan bija pāris dienas pirms noslēguma maiņas darījumiem un nu, Kovačuks būs interesanti paskatīties, kā viņš kopā ar Ovečkinu saspēlēsies, lai gan vienā maiņā viņš drīzāk nespēlēs, bet varbūt vairākumā būs redzams. Tā kā skatīsimies, vai Kovačuks spēs noturēt to tempu, ko bija uzsācis Montreals Canadiens komandā. Simons no New Jersey Devils veins pievienojies Buffalo Sabres komandai. Ap 5 miljoniem viņam sezonā pievienošanās tāda, nu, neko diži neizsaka, tā varētu teikt. Un arī Dominiks Kahuns no Pittsburghs ir pievienojies. Nu, šis jau vairāk tāds pozitīvāks elements. Un kāpēc ar Pittsburghai varbūt ar Buffalo Sabres ir tik labas attiecības? Jo Buffalo ir bijušais Pittsburghs Penguins general manager asistents. Nu, tāda viņam tās attiecības labas diezgan. Arī Leonards Robins, kas bija pagājušajā zonu New York Islanderos, šo zonu Chicago Blackhawks, tika aizmainīts uz Vegas Golden Knights komandu, un pretī devēls Malcolm Subans vārdsargs un arī Slava Demins hokejists. Bet kas ir pats interesantākās, ka Vegas Golden Knights ir iegūši tiesības uz Mārtiņu Dzierkalu. Kaut kāda daļa no līguma, daļa no Robin Lehnera līguma tika aizmainīta uz Toronto, respektīvi tāda Toronto maksās Lehneram arī kaut kādu mazu daļu, un Dzierkals ir kļuvis par Vegas Golden Knights prospektu. Tas ir interesanti, jo visdrīzāk, ka komanda skauti ir pamanījuši Dzierkalu šeit pat Eiropā, Somijā. Nu, visdrīzāk jau, ka viņš dosies arī uz Ziemeļameriku, ja sezonas beigās, bet tad nākamajās sezonas sākumā uz nometnēm visdrīzāk, ka dosies. Tā kā tas vismaz ir tāds pozitīvs elements. Jā, un Edmontons Oilers arī pastiprinājušies hokejistiem, lai ne tikai McDavids un Draisaitls vilkt šo komandu, bet arī Tyler Sennis, kurš jau vairāk nu, nav tās līderu lomas spēlētājs, bet Atanasio, kas ir bija Detroit Red Wings hokejas centra, tas arī ir devies uz Oileriem. Nu, tas tāds diezgan varētu būt labs papildinājums centra uzbrucējs. Un arī Mike Greens, kas ir veterāns aizsargs, pievienojies Edmontons Oilers vienībai.
Kas tad bija latviešiem? Jā, Balcers tika izsaukts izrādās uz NHL, bet beigās nespēlēja, jo viņam nebija atnākus forma. Daudz jau teica, jā, nu ko tur varēja paņemt no nomas vai kaut kur atrast hallē, bet nu ko tu tur atradīsi, kamēr tu sameklēsi un viss, kamēr hokejs pieredīs, lai gan ir bijuši tiešām vairāk gadījumu, kad arī pasaules čempionātā spēlētāji spēlējuši ar vārdsargu, vārdsargu krēklu, slidojuši citu hokejas slidām, bet nu nebija šis gadījums. Un arī Elsmērs Ļikins, diemžēl, ir guvis traumu, nav zināms, cik nopietni, bet izskatījās, ka nav ļoti nopietni. Tā kā cerēsim un turēsim īši, ka Mērs Ļikins ātrāk izārstēsies, un interesanti arī tas, ka uzreiz, kā Mērs Ļikins satraumējās, uzreiz emergency goalie, jeb avārijas vārdsargs bija gatavs ģērbties, nu viņš jau bija saģērbies uz spēli, Janu Korpisalo satraumējās. Tā kā kārs notikuma NHL un praktiski tagad sākās jau izslēgšanas spēles pirms playoffiem. Sakosim līdz arī viens TV sociālo mediju profiliem, kas ir Twitterī, Facebookā, Instagramā un arī YouTubeā.